Iespējams, 1. maijs nebūs datums, līdz kuram personas apliecība jeb ID karte kļūst par obligātu personu apliecinošu dokumentu. Šādu ierosinājumu konceptuāli ir atbalstījusi Saeimas valsts pārvaldes un pašvaldības komisija. Tas pamatots ar pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes kapacitātes trūkumu tik īsā laikā apkalpot dažus 100 000 iedzīvotāju. Kādas ir pārvaldes iespējas tikt galā ar pieprasījumu pēc dokumentu nomaiņas? Mums uz sarunu pievienojas pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes priekšnieks Maira Roze. Labrīt. Labrīt. Kāda tiešām ir jūsu vadītās iestādes kapacitāte pašlaik, ja mēs skatāmies uz rindām? Noteikti sākam ar to atsvaidzināšo informāciju par to, vai tās garinās vai rūk mazinās stāv uz vietas. Ja mēs skatāmies par mūsu kapacitāti, cik mēs daudz izdarām, tad mēs izdarām tiešām ļoti daudz, jo tie skaitļi, protams, nevienam neko neizsaka, bet 26 000 dokumentu nedēļā, tas ir tiešām daudz. Un, ja mēs skatāmies, salīdzinām kaut vai ar pagājušā gada rekordiem, tad mēs īstenībā vasarā, kad tas bija augusts, kad mums strādāja daudz nodaļas virsstundas un sestdienas, tad mēs pārsnieguši esam pa to šobrīd. Jā, un tomēr izskatās, ka līdz tam 1. maijam visi nomainīt nepaspēs. Cik ir tas iztrūkums? Cik? Šobrīd mēs mēģinājām saskaitīt, jo visu laiku mainās šie skaitļi. Ja? Ir apmēram 350 000 cilvēku, kuri tātad, ir, vai nu ir ar pasi, vai nu nav nemaz dokumentu, kuriem būtu jāsaņem personu apliecību. No, tas vēl ir ļoti liels skaits. Tas ir ļoti liels skaits. Kā jūs uztverat šajā kontekstā ierosinājumu, ka 1. maijs tiešām varētu nebūt tas datums, no kura varētu atteikties kā no obligātās robežšķirtnes šīs apliecības noformēšanas? Šis ir ļoti labs šīs krīzes risinājums, kurš tiešām mazliet nomierinās arī cilvēkus un arī, jo kā mēs skatāmies, kas nāk, nenāk jau vienmēr tikai tie, kuriem ir jāsaņem obligātais, ļoti daudz ir tie, kuriem tiešām beidz dokumenti, kuriem ir jāsaņem. Un nāk arī tādi, kuriem, piemēram, seniori, kuriem persona apliecība būtu tikai 31. Gadā kā obligāts dokuments. Bet viņi ir dzirdējuši šo, ka ir obligāti, un viņi ir tie, kas tiešām ļoti, ļoti tā nopietni šo uztver un arī nāk jau tagad. Apzinīgākais kontingents. Tieši tā, apzinīgākais. Ja? Un līdz ar to tiem, kuriem vajadzētu, tie netiek klāt. Skaidrs, ka šobrīd veidojas tas sastrēgums, bet skaidrs arī tas, ka pēc nākamajiem 5 vai nākamajiem 10 gadiem, kad atkal būs šis nomaiņas cikls, nu visticamāk atkal varētu izveidoties sastrēgums. Vai šobrīd vispār kādas domas ir par tādu ilgtermiņa darba sakārtošanu, lai nākotnē mēs nesaskartos ar šādu problēmu? Jā, te ir daudz risinājumu, gan tehniskie risinājumi, gan tehnoloģiskie risinājumi, kur diezgan daudz ir paredzēts arī attālināti pašam daudz ko izdarīt un atnāk tikai nofotografēties un jau tās procedūras, kas ir nepieciešams. Bet ir viens no momentiem arī, ka mēs zinām šos te 3 gadus, kad ir tiešām pīķis. Nu, es pilnīgi personīgi jau esmu padomājis par to, ka es nākšu kaut kādā starplaikā, kad ir tiešām mazāk. Un tādā veidā, te mēs nevaram obligāti teikt, tātad jūs nākiet pēc 5 gadiem, jūs nākiet pēc 6, nu, lai izlīdzinātos. Nu, aicināsim par šo domāt pašiem, un varbūt būs atsaucīgi cilvēki, kas nāk citā laikā. Kas ir tie risinājumi, ja mēs skatāmies nevis tādā ilgākā, bet nu, tad te pat šī gada termiņā, ja tas nav 1. maijs, nu, pieņemsim, tīri modelējot, ka tas pabīdās uz rudens pusi vai kaut kā tiek izretināts. Vai tas neatceļ problēmu, vienkārši nepabīda laikā tālāk? Vai šis sastrēgums, kas ir tagad, nekļūst par sastrēgumu rīt? Nu, kā viņš šķīdināt jau šobrīd? Viņš šķīdinās tenī brīdī, kad cilvēkam tiešām beidzas dokuments. Piemēram, viņam ir derīgi pasīt, un ja tā pasīte beidzas, tad nākot pie mums, viņam ir jāsaņem EID karte, tāda personu apliecība. Bet viņš var izvēlēties arī, protams, paņemt arī pasīt. Un tenī laikā, tas nozīmē, ka šinī laikā viņam tiešām arī jānāk, un pie viena viņš arī saņem šo te dokumentu. Tas nozīmē, ka nevajag īpaši nākt tiem, kuriem jau tā pasīte ir derīga joprojām. Un tas izšķīdinās. Kaut vai mēs arī šī brīdī, protams, mums ir šie te krīzes risinājumi, ir šobrīd meklējam vēl papildus darbiniekus, lai varētu tomēr apkalpot pēc iespējas vairāk. Diemžēl Rīgā tas ir ļoti grūti, jo, piemēram, Rīgas 1. nodaļā, lai mēs varētu ieviest sumēto darba laiku, no 17 darbiniekiem esam spējuši atrast par
uzreiz 5. Ja? Tā kā tas nav tik vienkārši. Jūs jau iepriekš minējāt viens no iemesliem, kāpēc cilvēki neiet strādāt, neraujas strādāt uz PMLP, ir atalgojums, kas nav īsti konkurētspējīgs. Vai šajā gadā ir kādas pozitīvas izmaiņas gaidāmas? Jau no 1. janvāra mēs esam pacēluši jau algas. Tātad, ja klienta apkalpotājiem tie bija 775, tad tagad ir pār pa 900 mazliet. Un nu, tad, kad būs pieņemts budžets, mēs ceram, ka mums būs arī šiem darbiniekiem 1000 ar mazu bišķīti. Tā kā šī gada budžets, kas pašlaik vēl Saeimas komisijās, tā tad gaidas apstiprināšanu, arī situācija uzlabos par kādu kārtiņu. Protams, jā, arī uzlabos. Ja mēs skatāmies uz praktisko pusi, tad elektroniskais kārtas numuriņš arī, par ko ir runāts vairāk kārt, arī tas bija no pagājušā gada augusta, ja nemaldos, inovācija. Augusta, septembris, jā. Vai tas bieži arī, kā jūs novērojat, tiek lietots, un vai tas palīdz arī šo rindu menedžmentā, būtu sakot? Tad, kad mēs ieviesām, tas bija tiešām ļoti, ļoti jauks risinājums, ko ir izstrādājuši latviešu jaunuzņēmēji. Tad septembrī, oktobrī, novembrī līdz pat decembra pēdējai nedēļai viss darbojās ļoti jauki. Cilvēki varēja pieteikties atnākt un decembra beigās tas pieprasījums sākās tik augsts, ka no rīta cilvēki atnāk, lai varētu tiešām droši paņemt numuriņu. Un līdz ar to šī sistēma šobrīd pēdējās dienas atkal mazliet labāk sāka darboties, jo tad, kad numuriņi tiek izņemti, nodaļa saprot, cik daudz apmēram viņi var līdz darbdienas beigām apkalpot, tik daudz arī numuriņi tiek izlikti. Bet daudz neatnāk. Mēs esam novērojuši, piemēram, vakar Rīgas pirmajā nodaļā no rīta 60 numuriņu pēc kārtas nebija cilvēki, kas atnākuši. Viņi ir izņēmuši šo te numuriņu, bet viņi nav. Šo elektronisko attālināto ar Q-tiket aplikācijas palīdzību. Un tas nozīmē, ka citi vienkārši netiek? Uzreiz bīdās nākošie. Bīdās nākamais. Bet tad mēs liekam, protams, dienas laikā, mēs liekam atkal numuriņus klāt, jo dienas beigās savādāk jau piekdien un vakar, piemēram, pirmajā nodaļā pietrūk jau klientu. Ja? Jo šādā veidā izņemot, tikai paskatoties, jo ļoti daudz cilvēku vienkārši paskatās, pamēģina, vai varēs, vai nevarēs. Un viņš varbūt nemaz nav domājis, vai arī viņš nav aprēķinājis, ka ja viņš tūlīt pat no rīta paņems, ka viņš jau nevar paspēt atbraukt. Ja? Tā kā šis ir arī tāds labs risinājums, bet vēl pie viņa arī ir jāstrādā. Un tās problēmas, kas ar viņu ir un kādas varētu risināt, mēs, protams, arī esam izstrādātājiem nodevuši un lūguši pēc iespējas ātrāk atrisināt. Un pēdējās dienās karsts jautājums termiņu uzturēšanās atļaujas Krievijas pilsoņiem šogad, lai tās pagarinātu jānokārto pārbaudījums par latviešu valodas zināšanām. Kā jūs teikt, kāda ir šobrīd līdz šim bijusi Krievijas pilsoņa aktivitāte? Tā ir, ko saskars PMLP? Šobrīd līdz, teiksim, līdz 1. februārim, ievērojot visu šo, tur nav tikai, ne visiem ir jānoliek valodas eksāmens, ir arī 75+, kuriem uz viņiem neatiec, bet te ir pilnīgi jauna sistēma, jauna uzturēšanās atļauja, jauns status. Tā vairs nav parastā pastāvīgās uzturēšanās atļauja, bet Eiropas Savienības pastāvīgā iedzīvotāja status. Un tas nozīmē, ka cilvēkam ir jāiesniedz visi dokumenti, tā skaitā arī par iztiku, par to, kā tiek pārbaudīts dažādas lietas. Tad būs cita tipa dokuments arī, ko viņš saka. Nē, cita tipa ieraksts būs mazliet savādāks tenī pastāvīgās uzturēšanās atļaujas kartē, bet būtībā arī tā ir pastāvīgās uzturēšanās atļauja. Šobrīd tādi ir 1400, kuri ir iesnieguši. No tiem 25600, kas ir kopējais skaits, uz kuriem attiecas šis nosacījums. Ļoti daudz mums raksta, ļoti daudz mums jāatbild uz, vai uz viņu tieši attiecas, kādu dokumentu viņam jāiesniedz, kā viņam jāiesniedz. Tā kā mēs nodarbojamies ļoti daudz ar šo darbu šobrīd, jā, un katrs par sevim jautā arī tie, kuriem tas uz kuriem neattiecas. Bet tas nozīmē, ka patiesībā pārvaldes resursi vēl vairāk tiek izmantoti.
Jā, arī šim jautājumam ir nepieciešami resursi un ļoti tomēr daudz. Un arī, tas ir atkarībā no tā, cik raiti tas viss notiksies. Vai tas notiksies īsā termiņā vai garākā termiņā? Jūs jau pieminējāt šo finansējumu palielinājumu ar šī gada budžetu, kas būs stājoties spēkā budžetam, bet kā tad ar šo papildu funkciju vai tā kaut kāds papildu atsevišķi mērķēts finansējums būtu vajadzīgs? Jā, mēs esam lūguši 48 štatu vietām papildu finansējumu, jo tas tiešām ir nepieciešams, jo šis process nav vienkāršs, jo pirmkārt tā ir uzturēšanās atļauja ļoti daudziem, būs arī visdrīzākais arī atteikumi, daudzi apstrīdēs, pārsūdzēs tiesā, tas ir vēl tāds liels un administratīvais process, kas ir gaidāms un ne tikai viena gada garumā. Šo apziņošanu jūs arī esat veikuši vai plānojat veikt Krievijas pilsoņu apziņošanu, uz ko attiektos šī nepieciešamība mainīt dokumentu un kārtot valodas pārbaudījumu? Jā, lai arī taupītu mūsu resursus, lai arī, teiksim, cilvēkiem nevisai patīk, ka mēs taisamies apziņot arī Krievijas pilsoņus, bet tas ir arī resursu taupījums, lai mēs visu laiku neatbildētu katram individuāli, mēs tiešām esam plānojuši pēc budžeta pieņemšanas izsūtīt informatīvu vēstuli tiem, precīzi tiem cilvēkiem, uz kuriem tas attiecas un kas viņiem ir jāizdara, vai nu nav jāizdara, vai nu viņam. Nu, ko skaidrs, ka darba pilnas rokas pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē. Paldies, ka šorīt atnācāt. Paldies, ka radāt laiku un iespēju skaidrot mūsu skatītājiem situāciju. Paldies. Vislabāk. Maira Roze, pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes priekšniece pie mums studijā. Un, protams, katrs var savu mazo mājasdarbiņu izdarīt, paskatīties savā pasē vai personas apliecībā, kāds tad ir tā derīguma termiņš, beigu termiņš un laikus pareiķināt. Nu, tā apmēram to brīdi, kad nekavējoties būtu jāpiesakās. Jā, un ja izmantojat lietotni Q-ticket, kā arī minēja Maira Roze, tad skatieties, varbūt tiešām tas numariņš pienāk gandrīz vai uzreiz, vai ierēķināt laiku, lai tiktu līdz attiecīgai pārvaldes filiālei. Ko ņem, uz to esi gatavs reaģēt, pārvēršot to